Kur cinismam drausmīgam sakt, tas jums rodas? Nav bailes no tautas, no taisnīgas soda. Pats zvēri par saviem rūpējas vairāk. Kas esat jūs? Sakiet bez vairīšanās. Kā varat jūs cilvēkiem skatīties acīs? Ko nākušās paaudzes par jums sacīs? Ar raizēm un asarām jūsu darbs lacīts. To visa Latvija par jums sacīs. Un tā ir Čekas meitenes komanda, un tie ir sarkanās partijas bosi, kuri nebeidz un nebeidz mūsu un Latviju plosīja. Kas jums apturēs, nopels un sodīs, vai tikai radītājs visu to darīs? Mīļie cilvēki, ceļamies, nebūsim nav, mums laupīt un postīt, nav atļaus nevienam. Un tas, kas tā dara, nav cilvēka cienīgs, pilnīgs nopelnums tādam atbildi vienu. Un nav mums šai valstī tiesiskas varas, kas ļaunāk, kas trakāk, tas tikai dara. Un tāpēc ir noticis tā kā, nu ir, būt vai nebūt Latvijai, šaura jostišķiem. Un tāpēc, teiksim, vienā balsī, nav cilvēki cīnīgi dzīvot tādā valstī. Un nost ar tiem, kas visu to balsi, mēs gribam dzīvot brīvā valstī. Varbūt tas tā te notiek pirms pasaules gala, bet var saprast un pacīst, bet es vēl savā alā, bez jēgas, bez izpratnes visu to dara. Jūs pirmstāvis trulums tur savā varā. Pasakiet uz jūs vārdu. Tautas Edvards. Vīda Latvijas tauta! Mēs šodien šeit esam, lai koordinātu visus Latvijas iedzīvotājus, kas krita par upuriem bolševiku režīmām. Mēs šeit esam, lai koordinātu arī tos, kas ar ieročiem rokās, kā arī citā veidā cīnījās par brīvu un neatkarību Latviju. Gods un slava viņiem! Toreiz stāvēja jau 88. gadā 14. jūnijā, kad mēs stājām ar mūsu sarkano karogu no brīvības piemēt līdz brāļkopiem. Mēs arī sapņojam par brīvu Latviju. Mēs sapņojam, ka Latvija reiz piederēs mūsu tautai. Es atkārtoju latviešu tautai. Bet šķiet, par šiem 20 gadiem mēs atkal esam nostādījis Bavēru lomā. Jau 20 gadus par mums tirgājās. Un mēģina iznīdēt visu to, kas mums ir dārgs un svēts. Mūsu kultūru, mūsu tradīcijas, mūsu genofondu. Bet tas viņam neiznāks. Mēs būsim vienoti. Mēs paliksim uz vietas. Mēs cīnīsimies līdz galām. Jo patiesība ir viena, un viņa ir mūsu pusē. Cīņa vēl nav galā. Ceturtā atmodu jau sāksies. Dievs svētī Latviju!
ir uzvalk mugurā. Jānis Ratkevičs paņēma ar uzvalkā. Reku uzvalkā paņēma vienu karogu. Lūdzu. Nē, bez karogu. Vienkārši nostājās. Jā. Jā. Bet otrs? Ā, ir divi. Jā. Ir, jā. Un pēc tam mēs izgājām uz baznīcas ielu. Un baznīcas ielā mums pretī stājās miliču ķēde. Tad viss sadevās rokās, iekļāva Konstantīnu un kaut kāds zvans viņiem bija, un viņi atkāpās, un mēs aizgājām. Pēc tam vairs nekāda nebija ekscesu. Bērnu, manu lielu bērnu sākām dziedāt pie nātu stūru. Jā, nu, tad mēs varam tos gadus prieks. Ejam!
kurvai.